Turpinām pētīt situāciju Austrumlatgales atkritumu apsaimniekošanā. Rēzeknes domes opozīcijai bažas par vairāku pakāpju schēmu. Visticamāk varētu būt, ja viss, kas noslēpumiem ir klāts un kuri ir šie darījumi, tie ir tādi vairāku pakāpju schēmas. Jā. Baltu filoloģijas maģistra pētījusi jauniešu valodu. Kā un kāpēc viņi latviešu valodu mīja ar angļu valodu? Angļu valoda ir tāda ļoti ikdienišķa, mazliet virspusēja arī. Un, nu, protams, tur ir viss tas slengs arī. Īpatnējais un interesējošais. Alūksnes ezera zušus vēlas iekļaut Eiropas Savienības aizsargāto produktu nosaukumu reģistros. Tas ir liels ceļš ejams. Kā saka, mēs to zuti gribam tā kā paturēt ilgtermiņā. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV. Pareizs laiks ir 7 ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Un šovakar turpinām vakar iesākto tēmu par atkritumu apsaimniekošanu. Austrumlatgales atkritumu apsaimniekošanas sabiedrības un uzņēmuma G2LV noslēgtais līgums paredz, ka sākot no 1. augusta turpmākos 5 gadus Latgalē savāktie atkritumi pierīgā tiks sagatavoti dedzināšanai un sadedzināti uzņēmumā Švenk Latvija. Rēzeknes valstspilsētas dome gan pieņēmus lēmumu atļaut vismaz daļu no atkritumiem sagatavotā kurināmā izmantot jaunajā šķeldes katlu mājā. Pirms tam gan uzņēmuma G2LV sagatavoto kurināmo šis pats uzņēmums pāršķiros vēlreiz reģenerācijas cehā, ko plānots uzcelt līdzās katlu mājai. Un šo tematu šķetināja Sandra Leitāne. Pagājušā gada nogalē pilnsabiedrība Rez Enerjē Rēzeknes centrā atklāja jauno šķaudes katlumāju. Saražoto siltumu, kas apsilda aptuveni pusi no pilsētas centra mājām, iepērk pašvaldības uzņēmums Rēzeknes siltums. Jau marta nogalē pilnsabiedrība lūdza Rēzeknes domi atbalstīt no atkritumiem sagatavota kurināmā pievienošanas šķaldai. Kurināmo no atkritumiem pilnsabiedrība plāno iepirkt no uzņēmuma G2LV, kurš tikai 22. martā noslēdz līgumus 5 ar Austrumlatgales atkritumu apsaimniekošanas sabiedrību par sadzīves atkritumu sagatavošanu un sadedzināšanu uzņēmumā Švenk Latvija. Turklāt uzņēmums līdzās šķaudes katlmājai vēlas izveidot no atkritumiem iegūtā kurināmā reģenerācijas cehu. Bet, protams, no 5 gada perioda neviens nevar aizliegt viņam mainīt šo procedūru jeb darbību un ja viņa būs pamatota ar likumdošanas atbilstību visam tam prasībam, tad darīt arī savādāk kaut kā. Rēzeknes valsts pilsētas doma konceptuāli abus lūgumus akceptējusi ar piebildi, ka jābūt izpildītām visām valsts vidas dienesta prasībām. Šādai idejai domas opozīcijā esošie deputāti gan nepiekrīt vairāk iemeslu dēļ. Pirmkārt jau tāpēc, ka pilsētas vadība nesot atbildējusi uz jautājumu, kur būs tas iegūms iedzīvotājiem. Kāpēc ir vajadzīgs kaut kāds starpnieks, ja? Kur mūsu izdevīgums, kāpēc nevaram mēs paši darīt un paši gūt šo te labumu no tā. Visticamāk varētu būt, ja viss, kas noslēpumiem ir klāts un kuri ir šie te darījumi, tie ir tādi vairāku pakāpju schēmas, ja, kur uzreiz nav iespējams atšķitināt, kas ar ko ir saistīts un kādas tas izdevīgums ir. Kas skaidro Rēzeknes izpilddirektors, līgums starp Rēzeknes siltums un pilnsabiedrību paredz iepirkt konkrētu apjomu siltumu pa fiksētu cenu, tāpēc nesot būtiski ir starpnieks vai nav šajā siltuma apgādes ķēdē. Domāt par to, ka privātais samazinās savas izmaksas vai tieši otradi palielinās, nu, tas atkal nekāda veida nevar ietekmēt tas norunātas cenas, kuras ir starp Rēzeknes pašvaldības siltuma ražotāju un privāto. Tur ir strikti noteikts līgums. Nu, droši vien iespējami grozījumi, bet šajā gadienā mēs nerunājam ne par kādiem grozījumiem, par agru, par visu, ko runāt. Jāpiebilst, ka uzņēmums G2LV būvējas arī pilnsabiedrības jauno šķaudes katlumāju Rancānu ielā, bet iecerētais reģenerācijas cehs Rancānu ielā tikšot būvēts uz pilnsabiedrībai piedarošas zemes. Tad jums ir arī kopējais patiesā labumguvējs ar šo G2? Nē. Nē? Nē. Bet Nē. Tieši draudzības saista? Nu, jā, jo šī kompānija, viņi ir vairākus projektus realizējusi priekš mums, kā saka, ne tikai Rēzeknē, bet arī citur, jā, un tas ir, teiksim,
Jā, ir ilglaicīga sadarbība, kura ir ne tikai sadarbība kā tāda, bet viņi ir nesusi savus augļus un tie visi ir apskatāmi daudzās dažādās vietās, kur mēs esam kaut ko darījuši. Principā viņi ar to nodarbojās, tas ir viņu profils. Un tāpēc mums kā katlu mājai tas būtu tikai labi saņemt kurināmo, kas ir lētāks, kas ir ar lielāku siltu vādevi. Pilnsabiedrība plāno, ka šķaudē pievienot aptuveni 10% kurināmā no atkritumiem, varēšot jau šā gada beigās, jo šādu apjomu varot dedzināt jau esošajā šķaudes apkurs katlā. Pašreiz pilnsabiedrība gatavojot dokumentus valsts vidas dienestam, lai saņemtu tehniskos noteikumus. Sandra Leitāne, Elīna Lapiņa, Andris Pāns, RTV. Sadales tīkls saviem klientiem ar lielākas jaudas pieslēgumiem ir nosūtījis individuālus e-pastus, aicinot izvērtēt pieslēgumu slodzi. Šobrīd sadales tīkls redzot, ka tieši pēdējā mēneša laikā klienti ar lielākām pieslēguma jaudām, proti trīs fāzes, 25 ampēru un vairāk, aktīvi izmanto iespēju mainīt pieslēguma jaudu uz mazāku. Jau ziņots, ka Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija maijā apstiprināja sadales tīkla un augstsprieguma tīkla elektroenerģijas sistēmas pakalpojumu jaunos tarifus, kas stāsies spēkā jau 1. Jūlijā. Sadales tīkla jauno tarifu ietekme uz mājsaimniecībām būs atšķirīga, proti tas būs atkarīgs no pieslēguma parametriem un patēriņa, tostarp samaksu noteiks vai ir vienas fāzes vai trīs fāzes pieslēgums, cik liela ir slodze, kā arī no patērētajām kilovatstundām. Tā piemēram, dzīvokļu īpašniekiem, kuriem ir vienas fāzes pieslēgums un patēriņš ir 100 kilovatstundas mēnesī, rēķins mēnesī vidēji pieaugs par 5 līdz 7 eiro bez PVN. Tikpat liels pieaugums ir sagaidāms arī privātmāju īpašniekiem ar vienas fāzes pieslēgumu un 125 kilovatstundu patēriņu mēnesī. Lielveikalu tīklos daudziem Latvijā ražotajiem produktiem uzcenojums ir nesamērīgi liels. Tā intervija aģentūrē Leta atzina Lauksaimniecības organizāciju sadarbības padomes valdes priekšsēdētājs Guntis Gūtmanis. Vienlaikus viņš pauda viedokli, ka veikaliem varētu ieviest regulātoru, kas kontrolētu preču uzcenojumu apmēru un tajos gadījumos, kad uzcenojums būtu pārlieku liels, piemērotu papildu nodokli. Pēc Gūtmaņa paustā dažiem vietējiem ražojumiem uzcenojums ir 70%, ir arī 150%, bet pēdējais, ko zemkopības ministrs Didzis Šmits esot minējis līdz pat 300%. Vienlaikus viņš kā piemēru minēja piena produktu tirdzniecību, sakot, šobrīd sistēma ir tāda, ka veikals zina, par cik var pārdot vienu piena paku. Veikals pārstrādātājiem saka, ka var iepirkt piena paku par konkrētu cenu. Pārstrādātājs savukārt saprot, cik viņam izmaksā saražot vienu piena paku, un atlikums tad ir tas, cik zemniekam var samaksāt par pienu, bet šai ķēdei vajadzētu sākties no otra gala. Proti, piena ražotājiem nosakot, par cik var saražot pienu, pielikt savu peļņu klāt un tikai tad atdot pārstrādātājiem. No 26 valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta sakaru punktiem 20 gados tika izveidoti 5 reģionālie zvanu centri, bet šobrīd notiek pārēju uz 3 vienotajiem 112 kontaktu centriem. Ieviešot vienotā kontaktu centra platformu, iedzīvotājiem nebūs jāgaida pāradresāciju uz vajadzīgo dienestu, kā arī pavērsies plašākas iespējas informācijas nodošanai. Šodien 112 kontaktu centru atklāja Jelgavā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests Zemgales reģionālās pārvaldes Jelgavas daļā līdz šim darbojās Zemgales reģionālais 112 zvanu centrs, bet šodien svinīgā gaisotnē atklāts 112 kontaktu centrs. Ieviešot vienotā kontaktcentra platformu, iedzīvotāju zvani vairs netiks pāradresēti nepieciešamajiem operatīviem dienestam. Cilvēkam līdz ar to pozitīvi būs tas, ka viņš sākotnēju informāciju par atrašanās vietu, par problēmu, ar ko viņš saskāries, nodos tikai vienam dispečerim, nebūs pāradresācijas tā kā šobrīd tā ir, piemēram. Paplašināsies arī veidi, kā nodot nepieciešamo informāciju. Ar ko atšķirās kontaktu centrs no zvanu centra, ja, teiksim tā, vairāk vai mazāk viņi saņem vienalga to operatīvo informāciju, tad, kad cilvēkam nepieciešama palīdzība. Ja, bet šobrīd mēs saņemsim tātad ne tikai balss zvanu, bet ziņojumu. Zem ziņojumu mēs saprotam tātad balss zvans, SMS, e-call, ja, jeb e-zvans, ja. Lūk, nu, ejam, protams, skatāmies uz nākotni, lai mēs varētu no sociālajiem tikliem varbūt arī saņemt kaut kādu informāciju, ja.
pārējot no zvanu centra uz kontaktcentra, darbinieki iegūtu daudz plašāks un mūsdienīgāks telpas, bet tās nebūs vienīgās pārmaiņas. Atšķirībā no zvanu centra tagad notikuma apstrāde notiks divos līmeņos. Bet šobrīd mums mainījās tā sistēma, kad ir zvanu saņēmēja veic vienu pienākumu un resursu vadītāja, tas jau ir otrais līmenis, kas veic citu pienākumu. Apkalpot zvanu, tad izvērtēt situāciju, vajadzīga būt palīdzība vai nav vajadzīga, nodot šo notikumu resursu vadītājiem, attiecīgi ir atbrīvots un var apkalpot nākamo zvanu. Savukārt resursu vadītājs jau tad strādā ar dienas resursiem, sūta resursus uz notikumu un strādā ar aktīvo notikumu. Jelgavā atklātais ir otrais 112 kontaktu centrs. Pagājušajā gadā kā pirmais šāds centrs tika atklāts Cēsīs. Es negribētu teikt, ka mēs tagad jūtam uzreiz kaut kādu lielu krasu izmaiņu, jo vēl joprojām zvanu pārņemšana no uz to vienoto kontaktcentru 112 notiekās un platformas sakārtošana digitālajā vidē vēl joprojām notiek un tāda pilnvērtīgi viņa strādās tikai no septembra. Ja visi tie darbi tiks laicīgi arī pabeigti un kas ir plus tas, kad mēs šeit strādājot un informāciju vienlaicīgi, vienreiz tikai ievadot šī sākotnējās informācijas elektroniskajā kartiņā, otrreiz vairs citiem dienestiem nebūs tas jāpārstāsta. Tas nozīmē, ka iekonomisies laiks gan informācijas apstrādē, gan nodošanā un arī pakalpojumu efektīvai saņemšanai. Līdz rudenim plānots atvērt arī trešo 112 kontaktu centru, kas atradīsies Rīgā. Plānots, ka pilnīgi pārēj uz jauno sistēmu notiks šī gada laikā. Vienotā kontaktu centra platformā darbosies Valsts policija, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, Valsts robežsardze, neatliekumās medicīniskās palīdzības dienests un iekšlietu ministrijas informācijas centrs. Sandra Leitāne, Andrs Pāns. RTV. Bet satversmes tiesa šodien par neatbilstošām satversmei atzinusi normas, kas paredz studiju programmu īstenošanu latviešu valodā. Apstrīdētajās normās noteikts vispārīgs aizliegums sniegt augstākās izglītības pakalpojumus svešvalodā vien ar atsevišķiem izņēmumiem. Ja iepriekš satversmes tiesa līdzīgā lietā nosprieda, ka ierobežojumi privātajām augstskolām īstenot studiju programmas Eiropas Savienības oficiālajās valodās neatbilst satversmei, bet citu svešvalodu ierobežojumi atbilst. Tas nozīmē, ka privātajās augstskolās drīkstētu būt studiju programmas piemēram angļu valodā, taču krievu valodā, kas nav Eiropas Savienības oficiālā valoda, nē. Un par valodu vēl turpinot. Latvijā arvien vairāk jauniešu sarunās iezogas angļu valodu. Tā vēstīja Baltu filoloģijas maģistre Justīna Bondere, kura nu pat ir aizstāvējusi pētījumu par jauniešu valodu. Kā un kāpēc viņi latviešu valodu mī ar angļu valodu? Kāpēc ikdienas sarunu valodā arvien biežāk, piemēram, vārda labi vietā dzirdam OK? To noskaidrot devās Emīlija Anspoka. OK, sure, dope, fake, jeb labi, protams, lieliski viltots. Šie ir vien daži no angļu valodas vārdiem, kas arvien biežāk dzirdami jauniešu sarunu valodā un jau kļuvuši teju par normu. Kā RTV norāda baltu filoloģija Justīna Bondere, kas pētījusi, kā un kāpēc jauniešu latviešu valodu mī ar angļu valodu, viens no galvenajiem iemesliem ir pieredums. Vienkārši no tā īsti nevar izvairīties, jo tu to visur dzirdi, tad to sāc lietot. Tad ir šī piederība pie jauniešiem, ka arī, ja tu vēlies satuvināties ar kādu citu jaunieti, tu vēlies veidot draudzību, tad tu ieliec šos tas lengišmus, tu parādi, ka tu esi tāds jaunietis, tu zini šos vārdus. Un arī varbūt tas, ka tu piederi kaut kādai tādai globālai sabiedrībai, ka tu seko līdzi jaunumiem, ka tu varbūt domā par Eiropas vērtībām vairāk, tu esi tāds moderns cilvēks. Es nezinu, kā pielīp internetā, nu, piemēram, tik tā kā lielākoties viss ir angliski un daudz sarunvārdi ir tādi angliski. Tāpēc, ka, nezinu, pierastāk. Nu, man, piemēram, nevis patīk pateikt labi, bet OK, piemēram. Nē, nu, ja es pasaku vecākiem kādu angļu vārdu, viņi uzreiz saka, runā latviski, mēs esam Latvijas zemnieci. Pētījumā arī izkristalizējies, ka angļu valodu jaunieši vairāk lieto, lai runātu par ikdienišķo. Savukārt latviešu valoda esot emocionālāka un piesātinātāka. Jauniešu valodas izvēle pielāgos situācijām. Latviešu valoda pēc jauniešu domām ir ļoti tāda emocionāli piesātināta. Un tad tu viņu izmanto vairāk, ja tu gribi runāt par kaut ko dziļu, par kaut ko ļoti emocionālu. Bet angļu valoda ir tāda ļoti ikdienišķa, mazliet virspusēja arī. Un, nu, protams, tur ir viss tas slengs arī īpatnējais un interesējošais. Tā kā ir šādas arī ļoti īpatnējas uztveres atšķirības. Un arī man ļoti patika pārliecināties, ka viņi ļoti labi izjūta to
to kontekstu, kad lietot angļu valodu, kad viņu iejaukt iekšā, kad nē. Un tad viņi arī attiecīgi tas samazina to daudzumu vai palielina, kad viņi ir ar citiem jauniešiem, bet kad atkal runā ar pieaugušiem vai skolotājiem, tad samazina. Justīna Bondere uzsver. Jauniešiem, kuri tomēr vairāk savā ikdienā izvēlas pielietot angļu valodu un nevar atrast īstos pareizos latviešu valodas vārdus, ir jādomā, kā valodu pasniegt un popularizēt. Mēs arī domājam valodnieku vidū, kā to latviešu valodu popularizēt digitālajā vidē, lai tas nebūtu tā, ka mēs cenšamies tagad viņus pilnīgi nosādīt tikai uz latviešu valodu, bet padarīt to interesantu, kaut kā interaktīvi domāt, jo kaut kādus jaunus apgoves veidus. Justīna Bondere gan piebilst. Vairāki dati liecina, ka jaunieši kļūstot pieaugušāki sāk mazāk savā sarunvalodā izmantot angļu valodas vārdus. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravenieks, RTV. Alūksnes ezers ir zivīm bagāts, bet tā galvenā delikatese ir zutis. Taču dabiskā ceļā ezerā tie nevairojas, un arī nokļūt līdz dabiskai nārsta vietai Sargasa jūrā pat gribēdami nevarētu, jo ceļā ir daudz šķēršļu. Arī pavairotos mākslīgi ir problemātiski, jo, ja nav iespējama migrācija uz jūru, Eiropas Savienības regula šim mērķim liedz piesaistīt publisko finansējumu. Tāpēc ir iecere, ka Alūksnes ezera zušus varētu iekļaut Eiropas Savienības aizsargāto produktu nosaukuma reģistros. Kad Alūksnes ezerā ielaisti pirmie zuši, to šobrīd precīzi pateikt nevarot, taču laika gaitā tie ir kļuvuši par ezera atpazīstamības zīmi. Šis ir tas upes kanāls, pa kurieni tad zutis izejot no ezera tos no savus pirmos 100-200 metrus arī veids. Šī nelielā ēka Alūksnes ezera krastā ir zušu tacis, kur tie nokļūst, tā teikt, dabas balss mudināti, lai dotos uz nārstu. Te ir tās slūžas, ar kurām regulē ūdens līmeni. Pie ūdeņa līmeņa regulēšanas arī zuši nāk iekšā un krīt iekšā, tur lejā, kas zemāk saucās tacis. No Alūksnes ezeru uz Sargasu jūru zuši netiek, jo pa ceļam līdz Daugavai ir hidroelektrostacijas. 80. un 90. gados, arī vēl netik sen, pašvaldība Alūksnes ezerā zušu krājums papildināja ielaižot mazuļus, taču tagad tos pavairot mākslīgi ir problemātiski. Šobrīd ir pieņemta Eiropas regula par to, ka nedrīkst izmantot publisko finansējumu mākslīgam procesam, respektīvi mākslīgi ienest zušus vai ne, pavairot Alūksnes ezerā un pēc tam veikt šo rūpniecisko nozeju, ko mēs visi ļoti labi arī saprotam. Bet par cik tam ir diezgan bagāta vēsture, viņš mums valūta, viņš mums ir brands, tad mēs šobrīd pašvaldība cīnāmies par to, lai tas taptu par tādu mūsu novada nacionālo produktu. Tāpēc ir iecer, ka Alūksnes ezera zušus varētu iekļaut Eiropas Savienības aizsargāto produktu nosaukuma reģistros. Es pie tā ļoti daudz strādāju arī pats personīgi, jā, pie tiem papīriem. Šobrīd tas viss ir procesā. Tas ir liels ceļš ejam savu. Kas saka, mēs to zuti gribam tā kā paturēt ilgtermiņā. Jāpiebilst, ka Eiropas Savienības aizsargāto produktu nosaukuma reģistros jau ir iekļauti vairāki Latvijas produkti. Pelākie zirņi, salinātā rudzu rupmaize, Rucavas baltais sviests, sklandrausis, Jāņu sirs un arī Carnikavas un Celecgrīvas nēģi. Elīna Lapiņa, Gunta Matisona, Reinis Žagariņš, RTV. 120 mākslas darbi dažādās tehnikās 80 mākslinieku izpildījumā. Tā ir Vidzemes reģiona mākslinieku izstāde Zemi deg, kas Madonas novadpētniecības un mākslas muzeja apmeklētājiem liek aizdomāties par neērtām un ļoti aktuālām tēmām caur dažādiem izteiksmes līdzekļiem. Ar Vidzemes māksliniekiem tikās mūsu kolēģi Sandra Zariņa. Vidzemes mākslinieku darbu izstāde ik gadu tiek rīkota kādā no Vidzemes pilsētām, šoreiz Vidzemes augstienes sirdī Madonā. Kausa ir izstādes kuratori, tēma izvēlēta, lai aktualizētu pasaulē un valstī notiekošos sāpīgos procesus, tostarp karu, ekonomisko krīzi, nesaskaņas, COVID-19 un citas lietas, kas mūsu sajūtās liek zemē degdzem kājām. Un katrs mākslinieks šo tēmu uztver savādāk – iekšēji, ārēji, lokāli vai pasaulīgi. Darbs ir tapis 22. Gada sākumā, pirms tā 24. Februāra, jo pēc tam droši vien darbs izskatītos citādāk. Tas ir sapnis par vasaru, sapnis par ziediem, sapnis par pieneņu pļavām. Gribās šo skaistās ainavas ziedošās redzēt vienmēr un mūžīgi. Un tā sāpe, kas ir pašlaik, lai tā pārietu sadzītu, lai pārņemtu pienenis un paliktu tikai atmiņas. Mākslinieces Laimas Bakānes darbu ar simpātiju balvu novērtējuši arī mūzeja apmeklētāji. Arī
arī Valkas mākslinieka Viestura Ēķa un tekstilmāksliniecis Baibas Zaltsmanis Mākslas akadēmijas studiju laikā tapušo darbu, kas veido dziļi personīgās sajūtās. Gribas raudāt. Ļoti emocionāli. Es biju gaidībās, kad es taisīju šo darbu, un tas bija tāds pats emocionālākais brīdis, kad varēja izlikt to, kas ir, un arī ir grūti izlikt to, kas ir, tāpēc, kad kāds arī to visu lasīs, un tas bija tāds satraukums, jo tas tā kā atdod sevi visiem, un tas teksts ir ļoti personisks un dziļš. Līdzās Baibai pasākumā sastopam arī viņas vīru Oskaru un tolaik tik ļoti gaidīto meitiņu Sāru. Esmu bijis visu laiku blakus, un tāpēc es domāju, ka tās emocijas tikuši nodotas man. Un, nu jā, sajūtas tāds, ka izdzīvots līdzi. Izstāde ir brīnišķīga. Jūs zināt, mākslinieki ir tas spēks, kas arī dot šajā laikā cilvēkiem rada prieku, liek saprast. Liek domāt, un te ir tas, ka blakus ir gan amatieru māksla, gan profesionālā māksla. Es apbrīnoju muzeja meitenes, kas to sakārtoja tik saprotami, nolasāmi un arī ļoti interesanti. Izstāde ir ļoti bagāta, un es domāju, ka katrs mākslinieks, kas šeit piedalījās, ir lepnis par to, jo izstādīties Madonas muzejā, tas vispār ir liels gods. Jāuzsver, ka izstādē kopumā piedalījās 80 mākslinieki ar 120 darbiem. Īpaša noti šai kopā sanākšanai piešķīra arī dziedātājs un mūzikas pedagoģis Madonietis Sintijas Paeglis sniegums, kas vēl izjustāk ļāva iedziļināties mākslas pasaulē. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV. Izskan RET TV ziņas pulkstens 7:00, jau pēc mirkļa laika prognoze. Mēs ar jums šovakar vēl tiekamies. RET TV ziņās pulksten 9:00. Ar labvakar! Jaunas brilles? Redzi, jūties, izskaties labāk kopā ar Optikas centrs. Ieskaties optikascentrs.lv. Naktī gaidāmas daļai mākoņainas laiks, skaidrākas debesis saglabāsies Kurzemes pusē un nakts paies bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra nakts laikā būs no plus 14 grādiem Aizkrauklē līdz plus 17, plus 18 grādiem Liepājā un Ventspilī. Arī dienā saule mīsies ar mākoņiem, saulainākas laiks būs Ainažos, Rīgā, arī Liepājā. Nokrišņi tiek solīti vien Rēzeknes pusē, tur gaidāms lietus. Gaisa temperatūra dienas laikā no plus 22 grādiem jūras piekrastē līdz plus 27 grādiem Valmieras pusē. Turpmākajās dienās daļai mākoņainas laiks, iespējams arī lietus, gaisa temperatūra plus 18, plus 29 grādu robežās. Arī naktīs daļai mākoņainas laiks, naktīs nokrišņi netiek solīti, gaisa temperatūra no plus 12 līdz plus 18 grādiem. Jaunas brilles? Redzi, jūties, izskaties labāk kopā ar Optikas centrs. Ieskaties optikascentrs.lv